COVID-19 straujās izplatības dēļ zinātkāras centrs Zino, Cēsīs ir slēgts jau kopš marta. Vien vasarā dažus mēnešus tas bija atvērts apmeklētājiem, bet šobrīd tā nākotne nav skaidri zinām. Lūk arī zinātkāras centra Zino dibinātājs Pauls Irbins. Labrīt, labrīt. Viņš uzsver, lai cik arī šeit būtu interesanti un aizraujoši pandēmijas dēļ, centru nevar droši atvērt apmeklētājiem. Tādi valstī ir noteikumi. Nākam iekšā Zino sveiciens visiem. Sen mums nav te viesi bijuši. Apmeklētāju skaita samazinājums Cēsu Zino pērnajā gadā pamatīgs. Ja 2019. Gadā šeit viesojās aptuveni 15 tūkstoši interesentu, tad pērn tikai 1200. Savukārt finanšu apgrozījuma kritums pat kritisks, ja 2019. Gadā tie bija aptuveni 250 tūkstoši, tad pērn tikai 8 tūkstoši eiro. Mēs esam, protams, daudz cietuši, darbinieki ir aizgājuši un apsājušies ieņēmumu, bet, nu, ko darīt, ir jādzīvo tālāk. Zinātkāras centrs Zino Cēsīs darbojās pašvaldības paspārnē, tāpēc iestāde nebija tiesīga saņemt valsts programmu atbalstu. No darba aizgājuši 15 darbinieki, iekrājies arī nodokļu un komunālo maksājumu parāds. Tad, kad atjaunosies, viss droši vien būs tā kā, jāsaka, pirms 10 gadiem viss būs jāsāk no nulles. Pauls Irbins nākotnē gan raugās cerīgi, kopš augusta sākts darbs pie jaunā zinātnes centra izveides Cēsīs. 2 gadu laikā plānots uzbūvēt plašu ēku un izveidot izglītojošu programmu par kosmosa tēmu. Tur izvietos eksponātus arī no pašreizējās kosmosa istabas. Pagājušajā gadā pašā sākumā atvērām, bet nu atkal visi diemžēl. Diemžēl atstājās, bet šeit ir daudz interesanti, ko nākt un skatīties. Tikmēr zinātnes skolā laboratorijuma darbinieki nav atlaisti, jo viņi strādā nepilnu darbu laiku un ir nodarbināti citviet. Viņiem ir cita pamat nodarbošanās un līdz ar to šeit tas nav pamat darbs, kas ir tā kā tieši balstīts uz to, vai man būs vispār ko vai nebūs. Bet no otras puses, protams, skatīties tieši studentiem, kuriem ir ļoti izdevīgi un vērtīgi šeit būt ar to, ka viņi var to ļoti labi savienot ar mācībām. Šim centram klientu skaits arī būtiski samazinājies, taču laboratorijumu meklē citus ceļus, kā izdzīvot, rīkojot attālinātās nodarbības bērniem. Mūsu nodarbībās bērniem bija iespēja vairāk uzzināt, teiksim, kādi procesi ir notiek virtuvē, ja pieņemsim ēdienu gatavošanā, kāpēc tur ēdienas tiek saldēts, ja, kā tur notiek ēdienu bojāšanās, vai tur kaut kādi ķīmiskās pārvērtības, vai tur kaut kādi fizikālie procesi, kas tur, teiksim, par to pašu blīvumu, ledu, sēļu, sasaldēšanu un tā tālāk. Izglītības un zinātnes ministrijā RTV ziņām stāsta, bērnu un jauniešu zinātnes centri nav ministrijas pāraudzībā. Tie lielākoties ir privāti uzņēmumi, taču nākotnē ministrija šādus izglītības zinātnes centrus saredz 4 Latvijas reģionu pilsētās, taiskaitā Cēsīs. Katrā no tiem bērnus un jauniešu izglītos par savu tēmu. Atraktīvām tēmām, kas, manuprāt, interesē ne tikai bērnus un skolniekus, bet arī visus cilvēkus, tiek lausti stereotipi, ka zinātnē ir kaut kas nopietnas, garlēcīgs un ļoti sarežģīts. Bet ka tas ir arī atraktīvi un līdz ar to tiek veicināta skolnieku interese karjerai šajā jomā. Ministrijas pārstāve RTV ziņām norāda, šo pandēmijas laiku zinātkāras centri reģionos var izmantot, lai izstrādātu izglītojošas programmas, veiktu tehnoloģiju un iekārtu iepirkumus topošajiem izziņas centriem. Tikmēr pārējiem ar zinātni saistītiem bērnu izglītības centriem šobrīd jāturpina cīnīties pašu spēkiem. Laura Jansone, Artūrs Gruzdiņš, RTV.